try to bring me down. Don't try to slow me down. Jēkabpils pilsētas svētku laikā Krustpils saliņu pieskandināja blūza ritmi. Starptautiskais mūzikas festivāls Jēkabpils blūza dienas norisinājās divus vakarus pēc kārtas. Ideja par Jēkabpils blūza dienām radās jau senāk, jau pirms gadiem, kad Jēkabpilī viesojās grupa Latvian Blues Band, un mēs kopā ar grupas solistu redzējām, ka ir liela atsaucība, ka jēkabpiliešiem patīk blues. Un tad sadarbojoties pašvaldībai ar Jāni Bukovski, kas ir producents un Latvian Blues Band solists, radās šī ideja par blūza festivālu Jēkabpilī. Ieeja festivālā bija tikai ar COVID-19 certifikātiem, kas apliecina pārslimošanas faktu vai vakcināciju vai negatīvu COVID-19 testu. Tādēļ apmeklētāju nebija tik daudz, cik ierasts redzēt publiskos pasākumos. Divu dienu garumā festivālu apmeklēja vairāk nekā 400 cilvēku. Atsaucība ir gana liela priekš šiem apstākļiem, jo mēs nebijām gaidījuši, ka būs tik daudz cilvēku, jo tomēr šie ierobežojumi daudzus satrauc. Tie, kuri bija ieradušies, izbaudīja mūziku gan dejojot, gan atpūšoties pie galdiņiem. Atmosfēra laba, emocijas labas, viss labi. Ļoti labi man patīk. Lieliski. Vai ir tā neierasta šādā formātā? Nu jā, savādāk ir, bet galvenais, ka ir. Nē, nekas nav savādāk, tikai cilvēku maz. Jā, nepierasta, tikai tik maz cilvēku ir. Sajūta ir brīnišķīga, tāpēc, ka laiks lutina. Un paldies par pasākumu, viņš ir ļoti kvalitatīvs vispār. Greizi? Jā. Ir labi, ir patīkami, ļoti labs veids, kā var relaksēties, jo ļoti sen nekur nav būts dēļ Covida, un tad šis ir tāds pirmais pasākums ārpus mājām, tāpēc ir ļoti liela bauda, un ir labi laikapstākļi, nelīst lietus, un baigais prieks. Es piekritīšu, neko vairāk es nevarēšu padēkt. Arī mūziķiem bija prieks piedalīties, ņemot vērā COVID-19 dēļ ieilgušo koncertēšanas pauzi. Pauze kā visiem bija diezgan smaga un ilga. Līdz vasarai. Līdz vasarai, jā, bet mēs šo pauzīti izmantojām liederīgi, rakstījām dziesmas, turpinājām strādāt, nenokārām deguns. Un te nu mēs visi esam atkal priecīgi un laimīgi. Kāda sajūta šodien šeit, kāda atmosfēra, uzņemšana? Es skrēju šajien, godīgi sakot, jo man bija koncerts citur vēl, un šeit ļoti pozitīvas. Man ļoti patika spēlēt šeit, jo skaņa bija perfekta, cilvēki arī sanāca, jo mēs sākumā ļoti nobijāmies, kad nebūs cilvēki, jo mēs 15 minūtes pirms uzstāšanās skatījāmies, un ajēj, laikam būs mēģinājums, bet ļoti pozitīvi bija. Ļoti, jā, atsaucīga publika un uzņemšana ļoti sirsnīga, un ja jūs redzētu, kas mums ir aizskatuvē, tur ir ļoti daudz pīrādziņu un kūciņas. Uz Jēkabpils blūza dienu skatuves divu dienu garumā kāpa 7 grupas, ne tikai no Latvijas, bet arī no Vācijas, Polijas un Igaunijas. Mēs bijām atcēluši koncertus uz apmēram 2 gadiem, tādēļ tagad esmu priecīgs šeit būt. Izskatās, ka publikai ļoti patika mūsu priekšnesums. Vakara gaitā klātesošie kļuva atvērtāki un pie skatuves pulcējās arvien vairāk dejotāju. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.